Daudz aplūkosim, jā, kāda tad vakar bija šī situācija. Cik daudz zibens izlādes tika fiksētas valsts centrālajā un valsts rietumdaļā, arī Vidzemē, kur līdz šim ir valdījis sausākais laiks vietām tika lietus, tomēr kopumā joprojām lielā daļā valsts ir sauss laiks, un šie te nokrišņi daudz viet nemaz nav spējuši mazināt sausumu. Un vēl arī aplūkosim pāris fotogrāfijas. Jelgavas pusē, protams, bija atsevišķi ceļi, kuri pat nebija izbraucumi automašīnām ūdens. Tendens bija pat līdz slieksnim, bet citi piegājuši jau varbūt tā ar Parīz-Olmskajām spēlēm. Humoru, jā, un pat ir bijusi vakar iespēja izbraukt ar laivu. Un tāpat arī krusas graudi biruši un sakapājuši pāris dārzus un augus. Nu, lūk, šāda te dinamiska situācija bijusi vakar. Arī aizvadītajā naktī ir bijušas vairākas zibens izlādes, tāpat arī vietām vairāk nolīs. Arī koki jāgāsti, un tad tās prognozes ir tādas, ka arī šodien ir gaidāms vietām pērkona negaiss, trešdiena gan būs mierīgāka, bet ceturtdiena atkal jārēķinās ar dinamiskākiem laikapstākļiem. Izbrauc vienkārši velo. Tieši tā. Liekas dziļš, bet velo izbrauc. Izvēlies ar ko labāk. Un tad arī aplūkosim šī brīža situāciju. Patreiz debesis lielākoties aizklāja mākoņi, mazāk to ir valsts galējos austrumos. Vietām arī šajā rītā ir novērojami nokrišņi, un tāpat vietām Latgalē un arī valsts centrālajā daļā tika fiksēts pa pāris zibens izlādēm. Gaisa temperatūra patreiz plus 13, plus 19 grādu robežās, bet diena Latvijā atkal būs karsta, un tā tad arī vietām šo karstumu veldzēs lietus. Un šobrīd tātad prognozes liecina, ka lielākā lietus iespējamība ir gaidāma valsts rietumu un centrālajā daļā. Tur lietum pievienosies arī pērkona negaiss, tāpat jārēķinās ar krasām vēja brāzmām un pat krūsu. Bet veicīgākā diena tātad būs valsts centrālajā un valsts austrumdaļā, tur gaiss iesils līdz 27-30 grādiem, un šodien būs spēkā arī dzeltenais brīdinājums par stipru karstumu. Rīgā arī dienas pirmajā pusē ir iespējams gan lietus, gan arī mākoņu būs vairāk, bet dienas laikā tie izklīdīs, uzspīdēs saule, un Rīgā šodien temperatūra ap 27-28.